Kā būtu, ja mēs vienveidīgu zālāju vietā veidotu šādas pļaviņas? Šī nav dabiskā pļava, bet viņa veidojās pa tādu. Un šādu daudzveidību mēs varam panākt arī savās piemājas platībās. Mēs varam to dabūt arī pilsētās. Tāpēc es ļoti aicinu pievienoties jūs akcijai Darām pļavu kopā. Es esmu Rūta, Latvijas dabas fonda botāniķe. Es strādāju dabiskajos zālājos vairāk nekā 15 gadus. Un mūsu dabiskie zālāji, kas Latvijā ir palikuši mazāk par 1%, saskaras ar to, ka arī dabiskajos zālājos mūs augu sugu daudzveidība krasi samazinās. Bet mēs varam kaut ko darīt. Un tas, ko mēs varam darīt, ir nākt pļavā, iepazīt tos augus, savākt sēkliņus un sūtīt Latvijas dabas fondam vai arī iekopt un pārveidot savas piemājas platības par šādām krāšņu ziedošām puķu pļavām.